ir tas teiciens, ko parasti saka, tie bērni ātri uzaug un tad nu, lai jāvelta viss laiks sev. Tiešām tā arī ir. Pie mums, kā vienmēr raidījumā, ir arī mūsu ilgi gaidītais vīrietis viesis. Jā. Labi, ka tā ir. Džentelmeņi man šķiet tā gājiet ir. Visos laikos modē. Jā, jā. Principā, kavalērija nav mirusi. Kavalērija nav mirusi. Es joprojām smainu. Jā, mēs arī jau tikko bija ciemos Magnus Eriņš, kurš mums pārcēta gan ar cieniem, gan ar brīnišķīgiem jautājumiem. Jā. Tāpat ar sev svarīgiem dzīves notikumiem padalījās aktrise Elita Kļaviņa. Lūk, nē, tas esmu es. Sveiki, sveiki, tiek. Mēs nevienas vakarā STV pirmā īstā vienīgā, jā. Otradien. Čau. Un skaties visu dienakti 1188 LV, tagad arī ziņas izklādē un video.